vispārīgo ķīmiju mēs varam iedalīt dažādās apakšnozarēs. Organiskā ķīmija, neorganiskā ķīmija, fizikālā ķīmija un analītiskā ķīmija. Un šodien mēs plašāk runāsim tieši par analītisko ķīmiju, kas tā ir un ko tā dara. Vai tu vari nodefinēt, kas ir analītiskā ķīmija? Izskatās, ka tu gaidi atbildi, ka es teikšu, ka analītiskā ķīmija ir analītisko metožu pilnveidu izstrāde un vielu pētījumu. Savukārt, ja tā padomā, analītiskās ķīmijas metodas mēs varētu iedalīt divās grupās. Tās varētu būt kvalitatīvās analīzes un kvantitatīvās analīzes metodas. Tieši tā! Nu tad, kas ir kvantitatīvā un kvalitatīvā analīze? Man uz galda ir burciņa ar baltām un melnām bumbiņām. Kvalitatīvā analīze būtu tā, jā, mēs konstatējam, šeit ir baltas un melnas bumbiņas. Un tā ir kvalitatīvā analīze. Bet, ja mēs gribētu veikt kvantitatīvu analīzi, mums vajadzētu atrast metodi, kā mēs varam zināt, cik ir melnās un cik baltās bumbiņas. Šajā gadījumā mūsu izvēlētā metode ir atskrūvēt šo burciņu, izbērt bumbiņas un tā teikt atdalīt. Un pēc tam saskaitīt. Mums ir 7 baltās bumbiņas un 10 melnās bumbiņas. Esam veikuši kvantitatīvo analīzi. Nu tad paskatīsimies arī, kā kvalitatīvā un kvantitatīvā analīze izskatās eksperimentos. Vispirms veiksim metālu jonu pierādīšanu ar liesmu. Tā, 4 trauciņos mēs iebērsim 4 vielas. Tā. Pirmajā vara klorīdu. Otrajā nātrija klorīdu. Trešajā bārija nitrātu. Un ceturtajā kalcija klorīdu. Palūkšu pievienot 5 ml etanolu katrā no šiem trauciņiem. Jā, nu etanolu mēs pievienosim tāpēc, lai veicinātu vielu degšanu, jo, kā jūs nojaušat, sāli aizdedzināt varētu nebūt visai vienkārši. Otrie 5. Tā, nu darbu mēs plānojam pamīšus, mazliet pārlīt pāri. Pamīšus, jo spirts ir ļoti ātri tvaikojoša viela un tamdēļ strādājot divatā ir vieglāk un ātrāk ar šo darbu tikt galā. Tā, nu vēl tikai nelielas korekcijas. Sakārtojam vietu, kuru dedzināsim, jo spirts ir arī ļoti viegli uzliesmojoša viela. Redzam, ka pirmajā trauciņā liesma krāsojas zaļgana un šo te krāsu dod mums vara divi joni. Tā, savukārt otrajā trauciņā tā, iebērām tur nātrija chlorīdu. Nātrijam ir, liesma ir dzeltenīgā un oranžīgā krāsā, tāpēc arī varētu būt, ka viņi tik labi nevar novērot tieši, ka viņi izmainās. Nu, traucējoši ir arī dienas gaisma. Tā, un... Nātrijs pats par sevi ir oranžīgi tādā dzeltenīgā krāsā, tāpēc nātrija ļoti grūti ir atšķirt no liesmas krāsas. Nu tā, ja viņu pakaitina, tad pavisam nedaudz tāds oranžāk, tumšāks tons parādās apakšējā daļā. Nākamais ir bārija nitrāts. Nu, brīžiem mums ir tāda dzeltena zaļa krāsa, jo? Jā, ik pa laikam uzliesmu tā. Zeltena zaļā krāsa, tāds kaut kas līdzīgs negatavam citronam. Jā. Reku, kalcija var redzēt. Kalcija chlorīds. Nu, šī krāsa ir veiksmīgi redzama salūtā ļoti bieži. Tad tagad varat zināt, kāpēc salūtā ir šāda krāsa. Jāpiemin, ka ne visi joni krāso liesmu krāsaini.
bet tie, kas krāso, plaši tiek izmantoti pirotehnikā. Tāpēc arī mēs redzam salotu dažādās krāsās. Tāpēc, ka to iekrāso tieši šis metāls. Piemēram, dzeltens būs nātrijs, zaļgans zilš būs varš, bet sarkans kalcijs. Pārsteidzoši, vai ne? Otrs eksperiments būs kvantitatīvā analīze. Vārglāzē mums ir ieliet 5 ml salskābu šķīdumu, bet mēs viņam nezinām koncentrāciju. Mums ir pagatavots precīzas koncentrācijas nātrija hidroksīda šķīdums 0,1 molārs. Mēs viņu liesim biretē. Atceramies, ka birete vienmēr uzpilda caur piltuvi. Un attiecīgi biretes tilpumu precizitāti pārbaudām tātad acu augstumā skatoties, lai šķīduma menisks būtu virs tieši maksimālā virs tilpuma. Kā arī tas šeit ir redzams. Tad piltuvi obligāti ir jāizņem ārā, lai tie pilieni, kas paliek šeit, pēkšņi nenokļūtu tur un neradītu kaut vai 0,1 ml kļūdu. Tālāk mums šeit ir šķīdums. Tie 5 ml salskābes ar nezinām koncentrāciju. Mēs pievienojam indikātoru fenoftelīnu. Krāsa nemainīsies, jo indikators ir aktīvs tikai bāziskā vidē. Un titrējam, līdz ir novērojama krāsas maiņa. Bet titrējam tā lēnām. Iespējams, birete var nākties uzpildīt vairāk kārt, lai veiktu vienu titrēšanu. Šķīdumam vajadzētu palikt konstanti rozā krāsā. Un pēdējā pila. Un šķīdums ir rozā krāsā. Esam sasnieguši stehiometrisko punktu. Tāda viegla rozā krāsa. Esam titrēšanai patērējuši 18,7 ml nātrija hidroksīda šķīduma. Bet ņem vērā arī to, ka tu divreiz uzpildīji bireti. Tātad jāskaita klāt, vēl ir arī iepriekšējās V kopā. Nātrija hidroksīdam ir 25 ml plus 18,7 ml. Un kopā mums ir 33. 40. Jā, tā var 43. 43,7 ml nātrija hidroksīda šķīduma. Un tātad, kas notiek, ja mēs šķīdumu pārtitrējam? Kādā krāsā izskatās pārtitrēt šķīdums? Ja mēs pieliekam vairāk, mēs redzam, ka tas paliek koncentrēt rozā. Un šādu šķīdumu jau sauc par pārtitrētu. Mēs uzrakstīsim reakcijas vienādojumu. Zinot, ka mums kolbā ir salskābe, bet biretē nātrija hidroksīds. Un reakcijā rodas nātrija hlorīds un ūdens. Izmantojot vienkāršu titrēšanas sakarību, ka koncentrācija salskābē reiz tilpums salskābē ir vienāds ar koncentrāciju nātrija hidroksīdam reiz tilpums nātrija hidroksīdam. Un mums koncentrācija salskābē nav zināma, to mēs vēlamies uzzināt. Bet izmantotais tilpums mums ir zināms, to mēs norādām litros. Tātad 5 ml ir 0,005 litri. Izmantoto nātrija hidroksīda koncentrāciju mēs arī zinām. Tas ir 0,1. 1 mols litrā, un izmantoto tilpumu titrēšanai mēs arī zinām. Un šo mēs arī pārvēršam uz litriem 0,0437 litri. Un tālāk izsakam šo lielumu.
Tātad, tas lielums mums ir... Šitas... Nātrija hidroksīda koncentrācija reiz nātrija hidroksīda tilpums. Un dalīts ar salskābes tilpumu. Un mūsu kalkulātoru aprēķinām. 0,1 reiz 0,0437 dalīts ar 0,005 ir 0,874 moli litra. Esam uzzinājuši salskābes koncentrāciju. Nu, tu esi gandrīz, varētu teikt, pareizi noteikusi, ņemot vērā iepriekšējā gatavotāja norādīto koncentrāciju. Jo izskatās, ka tas, kurš ir iepriekš pagatavojis tā saucamo 0,5 molāro salskābes šķīdumu, ir diezgan nopietni nošmalcies. Jo aprēķini rāda gandrīz divreiz lielāku koncentrāciju. Tā kā esam uzmanīgi.